Laika apstākļiem kļūstot labvēlīgākiem, daudzi motobraucēji atkal sēžas uz saviem spēkratiem. Var teikt, sezona ir atklāta. Viņi no siltās ziemas migas izvilk ārā un dabūja tos pirmos patīkamos ritmus un izjūt to, ka mocīts arī nogaidījies, ka tāds zirdziņš, ja, kur izved ārā pavasara ganībās. Tikko sniegs ir pazudis, pie mums arī Vidzemē jau parādās aktualitāte, un jo īpaši tas ir brīvdienās un darbadienu vakaros jau jūtam, un redzam pirmos motociklus, gan pēc skaņas, gan arī paši redzam. Jā. Un par to, ka sezona ir atklāta, liecina arī rūkoņa. Tā sagādā problēmas nevienam vieniedzīvotājam valstī. Tā nav normāla praksa nakts vidū braukt ar skaļu trubu cauri pilsētai un lieki trokšņot, un to mēs arī neatbalstam, bet to, ka atsevišķi gadījumi šādi var būt, to es piekrītu. Ik vasaru, un tā ir problēma, un iedzīvotājiem ne tikai mopēdisti, bet motociklisti, ir viņiem arī pēc noteikumiem ir noteiktie decibeli, īpaši grēko, man gribētos teikt, pilsētā mopēdisti. Ar visiem pārveidotajiem, nolaustajiem, demontētajiem, noņemtajiem, izpūtējiem galvenā kārtības policijas pārvalde mums ir ķērusies klāt. Top iekšējais regulējums, kā mēs strādāsim, tehniskie līdzekļi mērierītes mūsu rīcībā ir. Tikai jāsāk viņus izmantot. Tikmēr motokluba asociācijas pārstāvis novērojas, viens no biežākajiem klupšanas akmeņiem motobraucējiem ir ekipējuma izvēle. Un lietojiet labas kvalitatīvas aizsardzības drēbes, kas ir paredzētas moto braukšanai. Nav svarīgi, kur ražotāji, nav svarīgi, kuras valsts izgatavotāji, ja? Bet galvenais, lai ir šī drošības sertifikācija, tad CE marķējums. Un jāpiebilst, arī pandēmija viesus izmaiņas pašiem motociklistiem tehnisku jautājumu risināšanā. Grūtāk pieejams specifiskas detaļas un kavējas arī to piegāde. Ir tāds bums, var teikt, tātad cilvēki nekur nevar aizbraukt, viņiem ekonomējās naudu, viņi netērē Balī vai kādā citā eksotiskā vietā, bet viņš grib pabraukt, teiksim, tāpatās distancējoties ar velosipēdu, ar slēpēm, arī ar motociklu vai mopēdu. Un tad tās šobrīd ir tādas pieprasītas lietas, bet tādā apjomā, kā šobrīd ir pieprasījums, ir ļoti grūti piegādāt. Proti epidemioloģiskās drošības dēļ esot vairāk gribētāji braukšanai uz transporta līdzekļa ar diviem riteņiem, saka Arnis Blodons. Covid-19 iespaidā šie transporta līdzekļi ir viena no vispopulārākajiem, ieskaitot velosipēdu, motoroleri, jo pārsvarā viss brauc vieni, uz tā tu var distancēties, ar to tu var normāli pārvietoties, ar to tu var apceļot Latviju, vai arī izbraukt ārpus uz citām valstīm. Tev ir ķiveri, tev ir cimdi, jā, tad nu, tu esi tā kā nodrošinājies pret to apkārtējo vidi. Tikmēr valsts policijā RTV ziņām stāsta, šis ir laiks, kad jākļūst divkārt uzmanīgiem satiksmē. Tipiskākās kļūdas, es neteikšu, ka tās ir kļūdas, bet varbūt tās motociklisti pārvērtē to, cik viņi ir redzami, un attiecīgi autovadītājiem viņi nav nemaz tik ļoti redzami viena no viņu tām. Kā saka, biežāk izdarītajiem pārkāpumiem ir tas atļautā braukšanas ātruma pārsniegšana. Līdzīgi domā arī Ārnis Blodons. Viņš ar motociklu brauc jau 30 gadus un dalās padomā, lai sezonas atklāšana nebeigtos ar kādu traumu. Vienalga, kāda jums nebūtu pieredze, cik daudz jūs nebūtu braucis ar motociklu. Katru pavasari aizbrauciet kaut kur, izmēģiniet kādā trasē, izmēģiniet to, kā tas mocītis liecās, kā viņš guldās. Kā viņš braucās, kā viņš bremzējās, obligāti, ja, teiksim, jāpaskatās, kā bremzējās. Intensīvāka pārvietošanās ar motocikliem gan būs redzama tad, kad vidējā gaisa temperatūra turēsies virs plus 7 grādiem, saka Arnis Blodons. Taču tradicionālais sezonas atklāšanas pasākums, pulcējoties ap 5000 motobraucējiem Rīgā, šogad gan izpaliks. Santa Adamson, Mareks Ēķis, RTV.